Nu, Ralf, ko rāda? Kas? Ko rāda? 14,2. Nu, ir ok. 14,2. Šitā tu salauzi manu BMW, jā? Gadījās. Nu, re? Re, kur Ralf šitā salauzi manu BMW, jā? Nu, kas tur zvana pa biznesu? Halo? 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 Jā, runājam. Jautājums par motociklu dakšu remontu. Jā, jā. Vai remontēt ar ielas motociklu? Protams, jā. Vai es varētu rītdien aizvest? Jā, jānoņem nost no motocikleta, jāatved štoki. Jā, man viss ir jānoņem. Kas lūdzu? Viss ir jānoņem. Jā, jā, var vest, jā. Labi, paldies. Ok. Nu, Ralf! Gatavs! Jūties vainīgs par manu ģeneratoru? Nedaudz. Piekdien jūtos vainīgāk. Jā, Ralfs nebija atvienojis akumulatoru un kaut kas tur, nezinu, kaut kādā veidā nokurinājās. Bet, atlikām apakaļ to pašu 18. Gada akumulatoru, rekur. Pa pirmo zorti. Un iestā lieta, vai ne? Kurš izrēķināja, ka viņš te visu mūžu, tas akumulators darbojās? Kurš tas bija? Nu, oriģinālais aķis. Aķis ir no 18. Gada. Ot, nu šitā. Tagad jāslēdz klāt visi kompjūteri un jādzēš visas airbagu kļūdas un tā tālāk.